Re, viss ēters ir te! Aizvadīto gadu Liepājas ostas Stividor kompānijas noslēgušas ar vēsturiski lielāko pārkrauto kravu apjomu – 7,61 miljonu tonu. Šorīt uz interviju esam aicinājuši Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvaldnieku Uldi Hmieļevski. Labrīt! Labrīt! Jau minējām 7,61 miljonus tonu Liepājas ostai pērn. Kā šis radītājs sadalās pa kravu grupām plašāk? Kā izskatās tā kopējā bilde? Jā, nu Liepājas osta ir tāda multifunkcionāla osta, bet lielākais kravu apjoms mums jau tradicionāli ir baram kravas, no kuriem lielākā daļa ir lauksaimniecības produkcija, vairāk kā 3 miljonu tonnas. Nu, tad nedaudz ir tādas jaunas kravu grupas kā rūdas, kas šogad ir tāds jaunums, tiek piegādātas Kazahstānas tirgumu cements, Latvijā ražotais brocēna cements, kas atkal iet jau no caur Liepājas ostu eksportā uz Skandināvijas valstīm un tāpat arī cits. Ļoti aktīvi ir attīstījies RORO segments, 6 nedēļā prāmas uz Vāciju, kurš katru gadu ar vienu kāpiņu šos te kravu apjomus un nedaudz arī ir lejam kravas, bet nu, tur pagājušā gadā diezgan būtisks kritums faktiski uz pusi. Kas ir par pamatu gan šim te kritumam, gan arī tām jaunajām tendencēm? Jā, gada 24. februāris, domāju, ka visiem sagrieza pasauli kājām gaisā, un tieši tāpatās arī mums bija ļoti liela un daudz jautājumu, kas notiks pagājušajā gadā. Bija kravu grupas, kuras faktiski pazuda, gan sankciju dēļ, gan arī tāpēc, ka patērētāji Eiropā nevēlējās iegādāties Krievijas izcelsmes preces, un faktiski šī kravu plūsma jau apstājās, pirms vēl tika noteiktas oficiālās sankcijas, bet tā vietā izdevās atrast citas kravu grupas, kā piemēram uz Kazahstānu un Uzbekistānu tiek no Dienvidamerikas šobrīd vests cukurs, ja, tāpēc, ka iepriekšējie ceļi, piegādes ceļi šīm te valstīm cukuram vairs nav iespējami, tāpēc attiecīgi mums ir tā iespēja caur Liepājas ostu vest, piemēram, cukuru. Tāpatās arī citas kravas, un kopā mēs redzam, kad ir radikāli mainījusies šī kravu struktūra, ir bijis ļoti smags darbs visa gada garumā, un tas rezultāts faktiski pārspēja iepriekšējo rekordu, kas ir uzstādīts 2018. Gadā. Nedaudz, bet tomēr. Jā, skaidrs, ka izaicinājuma pilns laiks, jo ostai nācās pielāgoties meklēt arī jaunas sadarbības partnerus, bet lūkojoties jau šā gada griezumā, teiksim, vai ir iespēja vispār prognozēt, cik viegli ir meklēt jaunus sadarbības partnerus šajā ģeopolitiskajā situācijā, un kas tad varētu notikt, kurā virzienā varētu virzīties šie kravu apgrozījumi? Jā, nu, Liepājas ostai tā specifika ir tāda, ka mēs jau vēsturiski, jau 25 gadus atpakaļ, pagājušajā gadā bija arī Liepājas speciālās ekonomiskās zonas, 25 gadu jubilei, un ir ielikts šis te, var teikt, tas kods, ka ražošana, tirzniecība, transports, tas viss tātad tiek attīstīts un uzsvars uz vārdu ražošanu. Mums apmēram 50% ir vietējās kravas. Es jau pieminēju brocēnu cements, kas izmanto Liepājas ostu gan gatavai produkcijai, gan izejvielu piegādai. Tieši tāpatās ir Liepājas uzņēmēji, saldus uzņēmēji izmanto Liepājas ostu savus produkcijas eksportam arī lauksaimnieki. Mēs redzam nākotni gan, protams, tranzīta kravu apkalpošanā, bet ar vien lielāku uzsvaru mēs tomēr liekam uz vietējo ražošanu, ražošanas apkalpošanu, tātad tās kravas, kas nav atkarīgas tik daudz no dažādiem šiem tad ģeopolitiskajiem notikumiem. Pagājušais gads, protams, arī ražotājiem arī bija diezgan saspringts energoresursu cenas, arī tirgu izmaiņas, bet šobrīd es redzu, ka cenas atgriežās iepriekšējos līmeņos. Ražotāji investori interesi par Liepāju, iespēju ražot Liepājā, būvēt jaunas rūpnīcas arī atgriežās. Nu, tā kā mēs ar to rēķinamies un ceram uz to attīstību tādā veidā. Kāda nākotne vispār iezīmējas bijušās rūpnīcas Liepājas metalurgs teritorijai? Jā, nu, Liepājas metalurgs burtiski gada pēdējās dienās ir apstiprināts lokāli plānojums. Tātad tas mums ļauj turpināt darbu pie tehniskajiem projektiem. Aprīļa beigās jau sniegsim projektu pieteikumu, lai uzsāktu pirmo ielu izbūvi, sanācijas darbus un attiecīgi sākt jau piedāvāt šīs teritorijas jau nomniekiem. Mums ļoti veiksmīgi attīstās Karosts industriālais parks, kur līdzīgā veidā ir izbūvētas tātad pilsētas infrastruktūra, ielas, komunikācijas un uzbūvētas jau 4 rūpnīcas. Viena no tām, tā skaitā atjaunojot arī vēsturiskās ēkas. Un tieši tādā pašā veidā mēs redzam arī metalurgu, bet nu, metalurgs ir krietni lielākajā teritorijā. Kā šobrīd ir ar pasažieriem, kas ieceļo Liepājā no citām valstīm, cik pievilcīga Liepāja šobrīd ir arī turistiem? Jā, nu, turistiem Liepāja ir laikam viens no top gala mērķiem. Šogad mūs apmeklē pagājušajā gadā, tātad 22. Gadā arī 6 skaisti lieli kruīzkuģi,
saņēmām ļoti labas atsauksmes par pilsētu. Vairāk kruīza kuģi pasažieri teica, ka nākamajā gadā atlidošot speciāli tieši apmeklēt Liepāju un piekrasti, jo tas viņiem bija tāds liels pārsteigums, ka varbūt Pludmale un arī viss šī pilsētas infrastruktūra. Nu, mēs, protams, arī gaidām, ka arī aviosatiksme tiks atjaunot uz Liepāju, kā tas bija pirms Covida. Ka, piemēram, šorīt no rīta es būtu varējis atlidot jums uz televīzijas studiju vai arī lidot jau tālāk, teiksim, uz Berlīnu vai Hamburgu. Ko ļoti ir zināms, kad šo varētu atjaunot? Nu, šobrīd šāda informācija vēl nav, bet katrā ziņā, teiksim, avio satiksme pilsētai tieši šai industriālai attīstībai būtu ļoti svarīgi, jo uzņēmēji, investori skatoties, kurā vietā savus projektus izvietot, viņiem tomēr ļoti svarīgi ir šī lidostas attālums. Nu, mums gan ir, jāsaka, tā divas lidostas. Mums ir Palanga 60 km attālumā, kur liepājnieki ļoti daudz izmanto un Rīga, bet, nu, protams, Liepājas lidosta būtu arī svarīga. Jūs minējāt seši kuģi, kruīza kuģi pagājušā gadā. Vai ir kāds plāns apmēram zināms, cik tad varētu piestāt Liepājas ostā šogad? Jā, šajā gadā apstiprināti mums ir trīs kruīza kuģi. Jāsaka tā, ka Baltijas jūrā šis kruīza kuģu segments arī diezgan būtiski mainās, tāpēc, ka galvenais kruīza maršruta galvmēķis Sankt Pēterburga ir no kartēm, var teikt, izņemts un droši vien būs vēl ilgus gadus tā. Tāpēc arī tiek pārskatīt, kruīza kompānijas ir pārskatījušas savus maršrutus un iespējams, ka šis apjoms varētu ar nedaudz samazināties. Vai jums jau ir sanācis tikties ar jauno nozares ministru, lai pārunātu, teiksim, un darītu zināms viņiem savas aktualitātes un kādu jūs sardzat šo sadarbību, cik tā ir būtiska? Jā, ar nozares ministru mums ir ļoti svarīga sadarbība, esam tikušies, esam pārunājuši Liepājai aktuālos un arī vispār Latvijā. Ostām un tranzīta jomai svarīgos jautājumus, nu, attiecīgi turpināsim pie tā strādāt. Mums ir daudz svarīgu projektu, kur jāīsteno tuvāko gadu laikā, un tāpēc nozars ministrijas atbalsts un iesaisti ir ļoti svarīgi, un mēs redzam, ka šī, mēs jūtam, ka tā sadarbība būs. Kā jūs saredzat šo sadarbību ar jauno ministru? Mēs saredzam, ka tiek sadzirdēti vajadzības un problēmas, kas ir risināmas, ja tāda nav maz. Un attiecīgi sagaidām jau konkrētas darbības, bet nu, jāsaka tā, ka arī valdība ir burtiski nesen apstiprināta un tas darbs tikai visi priekšā. Un ko? Jā, labi. Skaidrs, jā, paldies. Skaidrs, izaicinājumi arī daudzi, protams, šajā nozarē un šie neatliekamie jautājumi noteikti ir izcinām arī saziņā ar nozaras vadību. Paldies par sarunu un ko ceram, ka tad izrāviena krava apjoma apmērā arī pasažieru pieplūdumā Liepāju piedzīvos arī šajā gadā. Paldies. Paldies. Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvaldnieks Ulds Mieļevskis šorīt.